Jēdzīgs brīvlaiks. Tāds nosaukums dots nometnē, kuru nu pat aizvadīja 20 Talsu novada jaunieši ar dažādām ierobežotām iespējām. Ar jauniešiem tiekamies brīdī, kad citi viņu vienaudži vēl patiesībā varbūt guļ, bet nometnes dalībnieki atzīst, ka par to nebēdā. Viņi jūtas kā ieguvēji. Ko jūs būtu darījuši, ja nebūtu šī nometne šonadēļ? Gan jau gulējuši, mājās jau sēdējuši. Moška draugiem ārā. Man personīgi mājās nav ko darīt. Jā. Man tētis lika, es negribēju šeit atrasties. Vai tagad tu esi priecīgi, ka tev tētis lika? Jā, man ļoti patīk. Nodarbības daudz un dažādas, sākot no jogas līdz kanisterapijai, ko jaunieši atzīst par neparastu pieredzi. Šeit jaunieši mācās draudzēties, sarunāties, konfliktu risināšanu, disciplīnu, pieņemšanu un darbošanos komandā, kā arī izzina savas līdzdalības iespējas. Kad treneris Jānis Mičelštens stāsta savu dzīves stāstu un nokļūšanu līdz mērķiem, telpā valda pilnīgs klusums. Ne tikai Jāņa stāstījums, bet ik viena pasniedzēja stāstījums bija ar mērķi, lai jaunietis paņem kaut vienu noderīgu informāciju savai dzīvei. Tā ir viņa izvēle, cik viņš paņem, cik daudz viņš paņem, no kā viņš paņem, bet katrs lektors bija ar šo mērķi bišķiņi iedot to klikšķīti, domāt citādāk. Ka iespējīgāko nometnes notikumu jaunieši sauc Dailes teātra izrādi, uz kuru uzskatot, ka teātris noteikti vecmodīgs un garlaicīgs, nemaz nav gribējuši braukt. Kopā jaunieši vecumā no 12 līdz 18 gadiem pavadīja 5 dienas. Priecājos redzēt viņus aktīvus un tā liederīgi pavadot brīvo laiku, ka viņi nešļūkā pa ielām vai netaisa ziepes šajā brīvajā nedēļā, bet es redzu, ka viņi saņem ļoti daudz jaunu informāciju, jaunas piedzīvojumus, jaunas pieredzes, jaunas sajūtas un emocijas. Jānai un viņas komandai ir tagad jāsarosās un jādomā, ko jums piedāvāt arī citos brīvlaikos? Jā. Te nav vispār vietas šauba. Uz visiem vajag. Pat ne brīvlaikos visu laiku vajag. Darba blēņas, ja nav kaut kāds nometnes, tad nav tā disciplīna. Ja, piemēram, te 7 no rīta jāceļās, pus 8. Tas ir interesanti, manuprāt. Jaunieši arī sola paši savā starpā turpināt komunicēt un satikties ar jauniem draugiem. Nometne Jēdzīgais brīvlaiks ir viens no 26 projektiem, kas guvis finansiālu atbalstu valsts programmā 2024. gada projektu konkursā atbalsts iniciatīvām jauniešu ar ierobežotām iespējām iekļaušanai sabiedrībā. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.